mācos Sāles pamatskolas 3. klasē. Latviešu tautas pasaka – saule un vējš. Viendien satikās saule un vējš un sāka strīdēties. Es esmu par tevi stiprāks. Vējš teica: nē, es esmu par tevi stiprāk. Saule acīs. Pētīgi abi norunājuši, tas, kurš novilks ceļgājējiem svārkus, kurš stiprākais. Labi, vējš sāka pirmais pūst uz gājēju, kas tūbrīd gāja pa ceļu. Bet, lai kā vējš censtos, gājējs ietinās aizvien ciešāk un ciešāk svārkos un turpināja iet tālāk. Bet nu bija saules reize izmēģināt ceļgājējiem novilkt svārkus. Tā to sāka sildīt ar saviem siltajiem saules staļiem. Pagājis nescik ilgs laiks, ceļgājējs atpogājis svārkus. Vēl pēc brīža noslaucīs svietus, saule sildīja tālāk, ceļgājējs novilka svārkus, apsēdās uz ceļmalā esošā akmens un pie sevis noteica: vējš ir bargs, bet uzveicams. Nu citādi ievēr to sauli, tā ar savu karstumu pagalam nokausa un izspiež ārā pēdējos svietus. Bet nu saule bija uzvedējusi vēju un turpmāk kļuvusi par to noteicēju un valdīti. Bet nu ķeramies klāt pie mani piedzīvoja. Bet mans piedzīvojums nemaz nelikās tik uzveicams, kā brīnumainajā pasakā par sauli, vēju un ceļgājēju. Mans piedzīvojums notika šovasar Slovākijā, Tatros. Kad mēs kāpām augstajos kalnos Tatros, mēs ieraudzījām kazu, kurai pie kājām bija tik skaisti avoti. Kad mēs bijām tuvu kalna virsotnei, jeb mūsu galamērķim, sāka pūst ļoti liels vējš. Mums likās, ka tas no nekas, un turpinājām iet tālāk. Bet pēc brīža mums pievienojās nemaz negaidīti viesi. Tas bija lietus un pērkons. Pērkons bija tik stiprs, ka mēs paslēpāmies zem akmens. Zem akmens mēs bijām apmēram 20 minūtes un sapratām, ka vētras beigas nesagaidīsim. Kad mēs kāpām lejā, kazas nebija, bet avotiņi bija pārvērtušies par upēm. Dažas upes mums bija līdz ceļiem, un tajām gan mēs dabūjām iet apkārt. Kad mēs bijām lejā, kur lietus vairs nelīja, mēs konstatējām, ka zābakos ūdens mums ir līdz potītēm, bet bijām laimīgi, ka mēs izdzīvojām un tikām lejā. Bet nu, beidzot ķeramies klāt pie anekdotes. Kādu dienu kungs pamanīs, ka puisītis nevarēs aizsniegt mājas zvanu un izdarīs to puisīšu vietā.